Tur tajā votikmecā iekšā tur tās... Nē, man ir sava lapus. Pašam savu lapus, jā? Jā. Tas ir YouTube. Tani, jāzina, ir lietotājs. Igauņā uz datoru tehniki stingri priekšā mums nekā. Nu, cik tur? Es vispār neko tur nesaku. Ance, es nevaru to. Ance, onkuls tev bildē, jā? Onkuls bildē tevi? Onkuls bildē tevi? Ko? Celsies augšā? Celsies augšā? Vai? Puķiks ir, jā? Puķiks ir? Nāks pie manim? Nenāk. Ot, kā malāts cīts. Tā tevi čvēstiek augšā tur. Tur arī redz, tas sādu neslīd, viņš pieķerās ar rociņam, nu, uz, aiziet augšā.